Re, viss ēters ir te! Jādod vēlēšana tiesības nevis no 21, bet vismaz no 20 gadiem. Jādod iespēju vēlēt lielākam iedzīvotāju vairāk. Taustāmu vēstures liecību par Latvijas pamatlikuma rašanos un tā 34 autoriem ir gauži maz. Ir tikai viena fotogrāfija, kas atspoguļo, kā darbojās Satversmes komisija. Tieši tāpēc Latvijas Nacionālā vēstures muzeja izstādes Satversmes 100 plus veidotājiem bija jādomā radoši, kā izmantot pagājības mantojumu un mūsu valsts konstitūcijas simtgadēju izstāstītu, kā šis likums tapa un kā tas caurvīja mūsu dzīvi šodien. Tā ir Satversmē, kādu pazīstam šobrīd, bija arī vairākas tādas alternatīvas, piemēram, par atsevišķiem jautājumiem bija ļoti karstas diskusijas un ļoti ilgstoši, piemēram, bija spēkā pat variants, ka Latvijā varētu būt prezidentāla republikā ar tautas vēlētu prezidentu un tā tālāk. Ideja interaktīvi ar dažādu Latvijas teātru aktieru palīdzību rekonstruēt simtgadīgos deputātu dialogus pieder izstādes mākslinieckā dizaina autoram Reinim Suhanovam. Kaut kādā ziņā es to uztveru tieši tāpat kā lugu. Vai jebkuru lietu, un es mēģinu atrast tos veidus, kā maksimāli saprotam un emocionāli šo stāstu palīdzēt izstāstīt. Kā pietuvoties tam likumam, kas regulē, kas dod iespēju mums patiesībā dzīvot. Izstādē skatītājs var aktīvi līdzdarboties, nobalsot, piemēram, par nepilsoņu jautājumu, izgaismot grafikas. Papildu fakti parādās gandrīz kā spēlējot galda hokeju. Mums ir hercogs, un mēs ar kinētiski izlaižam ārā Hercoga tiesības, nu, protams, kuras ir krietni daudz vairāk, ja, vai, teiksim, pilsētnieku vai muižnieku, un tad, nu, figūras vismazākās, ja, tad zemniekiem arī tiesības, nu, būtībā ir vismazāk. Sarežģīto tēmu izstādes veidotāji balsta kontrastos, tāpēc izstādē senākie no laikiem Satversmes priekšvēsturē aizstiepjas līdz pat viduslaikiem. Tas ir pat drusku neparasti, kā stāsts par Satversmi vai par tiem principiem, ko Satversmi ietver, sākās viduslaiku Livonijā. Bet tieši tas kontrasts starp to ideju par vienotu valsti, ko ietver Satversmi un modernā valsts ideja, un, teiksim, saturnos to tā viduslaiku Livonija ar tādām kārtu tiesībām un viņu partikulārismu katrai kārtai savus tiesību akts, un, teiksim, tas ir tas, kas ļauj labāk saprast šo Satversmes jaunieviesto principu. Izstādes veidotāji kārtu pa kārtai atklāja ne tikai Latvijas pamatlikumu, bet arī muzeja pagaidu māju, kur apjomīgā ekspozīcija iekārtota. Te atsekti arī senie griesti un parkets. Zāne Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.